Garš, krāšņs un vērtīgs mūžs, kas tagad turpināsies aizsaulē. 73 gadu vecumā mūžībā aizgājusi folkloriste, lībiešu kultūras daudzinātāja un viena no mūsu dziesmotās revolūcijas simboliem – Helmija Stalte. Ģimene atvedu vārdos raksta, ka Helmija un Daiņa Staltu cīņas gars un nesautīgais darba mūžu garumā kopā ar nelokāmajiem skandiniekiem padarījis viņus par neatņemamu daļu no dziesmotās revolūcijas un Latvijas atjaunotās neatkarības simboliem. Līvu senajā pasaules izjūtā tas, ko mēs dzīvojam, ir īsais mūžs, bet cilvēkam aizejot aizsaulē sākas viņa garais mūžs. Kāds nu būs garais mūžs? Tas ir atkarīgs no tā, vai godam es vadīšu to īso mūžu. Tas ir ļoti atbildīgs laiks, ko mums šeit jādzīvo savā zemē. Jo garajā mūžā, pa putnu ceļu, katru gadu mēs mūsu senči un tie cilvēki, kas aizgājuši šai garajā mūžā, pa šo putnu ceļu, kā mazie čičorlinki, lido atpakaļ lielās dienas rītā, kad viņi tiek saukt apraudzīt tos īsā mūža darbiniekus, kas atbildīgi par šo zemi šajā laikā. Dzimusi lībiešu ģimenē Helmija Stalte bija iegūsi muzikālo izglītību un tālajā 1976. Gadā kopā ar vīru Daini Staltu dibināja folkloras draugu kopu Skandinieku, kļūstot par tās vadītāju.